Zvejniecība Cernikavā ir viena no senākajām nodarbēm, un te jau katrs pamatiedzīvotājs kaut reizi ir gājis jūrā vai ķēris nēģus gaujā. Šodien par to vēsta eksponāti vietējā novada pētniecības muzejā, bet vēl kādi 20 vīri to arī mūsdienās sauc par savu darbu. Tomēr 21. gadsimtā reizēm paši sev liekoties kā vēstures relikvijas. Es pats 3. paudze jau zvejoju, un pārsvarā tādi ir visi. 2., 3. paudze zvejnieki. Bet kāpēc šobrīd ir šis pārāvums tāds? Jaunatne cenšas apgūt vairāk citas profesijas, daudz ienesīgākas. Tās ir manas domas. Varbūt ne tik smagas profesijas kā zvejniecība. Bet kā tad tautas dziesma par jūru un sudraba daudariem? Jā, tie bija tie labie laiki, tie dāldarīši sarūku, un tās zivis arī diemžēl sarūku. Šā gada ēnu diena, kad jaunieši iepazīst sev interesējošās profesijas, zvejniekiem gan likusi nākotnē raudzīties mazliet optimistiskāk. Par seno arodu ieinteresējušies novadā esošās Piejūras internāta pamatskolas audzēkņi. Zvejošana tie man patīk. Pašam. Vai tu kaut ko zini, kā zvejo zīves? Apmēram kaut ko jau zinu. No kurienes tev tāda informācija? No mana tēta drauga. Viņš ir zvejnieks, jā. Tas ir tāds normāls darbs, diezgan normāls. Tu gribētu strādāt? Nezinu. Tur jāiemācās, lai varētu strādāt. Bet tu gribētu iemācīt? Jā. Ziemā gan vīriem kā paši smēja brīvlaiks, tāpēc ēnošana pārcelta uz muzeju, kur tiek rādīta gan tīklu lāpīšanas māksla, gan iespējams roku iemēģināt mēslu siešanā. Kad tad ir tas īstais darba laiks un kādas zivis tad, ko tad ķeram? Sāksim aprīļa vidus, aprīļa beigas, sāksim gatavoties reņģu zvejai, tad piekras ar stāvodiem, sāksim zvejot reņģus, tad arī maijs, tad sāksies tā intensīvā zvejas sezona jau uz reņģiem, kas pāries nēģu zvejā. Tas ir augusts. Tas būs 1. augusts, jā. Šodien laikam gluži vairs nebrauc jūrā ar tām aizvēsturiskajām laiviņām, kādas etnogrāfiskajā muzejā varam redzēt, un arī jums šeit tāds ir. Bet arī taujūras kuģi laikam gluži pa piekrasti neiet. Ar ko tad mēs šodien zvejojam? Laivas formas ir tās pašas vecās, labās saglabājušās, kas ritīgi tur vilni, kur var droši arī atrasties viņā. Vienkārši tie korpusi vairs nav koki, ir metāla vai stikloplasti korpusi. Tās formas ir pārbaudītās. Jā. Pašlaik Cernikavā ir ap 20 aktīvu zvejnieku, kuri zinības apgūši no paaudzes paaudzē, un apgūt šo arodu kādā mācību iestādē nemaz īsti nesot iespējams. Tāpēc Piejūras internāta pamatskolā radusies doma papildināt savu arodu izglītības programmu klāstu. Šeit ir ļoti daudz ko redzēt saistībā ar zvejniecību, un tāpēc radās doma, ka mēs varētu arī apgūt jaunu mācību programmu, kas nākotnē varētu būt mūsu skolas audzēkņu arī viena no profesijām. Piejūras internāta pamatskolā mācās bērni ar speciālām vajadzībām, un līdztekus apliecībai par vispārējo pamatizglītības iegūšanu iespējams apgūt arī kādu profesiju. Un kāpēc gan tas nevarētu būt tautas dziesmās apdziedātais, bet spēku un izturību prasošais zvejnieka arods? Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.